Laikā, kad visa pasaule sastingst nākotnes gaidās, tu esi izvēles priekšā. Eiropas Savienības fondu 2014.–2020. Gada plānošanas periodā Latvijai ir iespēja attīstīties ar finansējumu 4,4 miljārdu apmērā. Tieši tev ir iespēja sniegt savu ārtavu Latvijas valsts attīstībā. Viss ir tavās rokās, jo mēs esam par tevi. Ienāc es par tevi.lv un izveido savu vīziju par Latvijas nākotni.